Viena no iedzīvotāju un turistu iecienītākajām atpūtas un pastaigu vietām Jēkabpilī ir Daugavas aizsargdambis, no kura paveras skaists skats uz mūsu Līkteņupi, bet pašlaik kreisajā krastā, netālu no tilta, baudīt glazaino ainavu un mieru traucē zemes rakšanas un izlīdzināšanas darbi. Jēkabpils pilsētas pašvaldības izpildu direktors Gunters Gogulis skaidro, ka tādā veidā pašvaldība likvidē kārklus. Katru gadu tur tiek pļauti, ir domāts pļaut tos kārklus, un lai samazinātu izmaksas, tad mēģinām taisam tādu kā eksperimentu tajā vietā, noņem to virskārtu, lai vienreiz savestu kārtībā to vietu, un pēc tam nebūtu katru gadu jāplētā zāle un kārkli, un tā būtu skaisti un iedzīvotājiem pievilcīga vide. Gunters Gogulis uzsver, ka zemes virskārtas norakšana esot daudz ātrāks un lētāks veids, kā cīnīties ar kārklu dzinumiem. Šogad šādā veidā tiks sakopta tikai konkrētā krasta teritorija, jo citviet Daugavas krasti ir pārāk šauri, lai tur varētu darboties traktoru tehnika. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.